Ar bērniem un jauniešiem KID nometņu kadreizējais direktors Dmitrijs Bočarovs strādā sen. Daudzus gadus viņš organizēja fizikas olimpiādes, pasniedz universitātēs. Oficiālajos reģistros redzams, ka viņš bija direktors 12 nometnēm, tostarp KID. Viņš arī viens no atslēgas cilvēkiem skolēnu prātaspēļu klubā Kas, kur, kad. Mūsu intervētiem jauniešiem viņš patika. Gudrs, zinošs, zinātnieks. Lielāka daļa no viņiem nesaskatīja neko aizdomīgu. Taču vairākas jaunietes ar laiku iepazina pavisam citu, Dmitriju Bočarovu. Šis ir portāla Delfi un Latvijas radio žurnālistu pētījums Līdera apskāviens. Latvijas radio raidierakstam dokumentārijas stāstu veidojas Olga Dragiļeva un žurnālistes Dace Kreira, Agnese Linka, Aija Rutka, redaktore Anita Brauna. Brīdinam šajā epizodē ir vardarbības apraksti. 4. Sērija. Direktors. Es redzēju, ka viņš ir kaut kur tur augšā. Man bija 17 gadi, es biju bērns, jā, vai ne? Tā kā, nu, man bija vienkārši iespējas, ka tas ir kaut kāds nu, nopietns, pieaugušs cilvēks. Diezgan tāds noslēgts. 2013. Gada vasarā 17-gadīgā Jūlija, pēc sievietes lūguma viņas vārdu esam mainījuši, pirmo reizi aizbrauc uz KID nometni. Tur viņi iepazinās ar nometnes vadītāju, tolaik 30-gadnieku Dmitriju Bočarovu. Vēlreiz viņa satikās tradicionālajā KID pārgājiena ar nakšņošanu teltīs. Tur Bočarovs pēkšņi pievērsa meitenei pastiprinātu uzmanību. Es atceros, ka mēs kaut kā sākām runāt ar viņu, mēs kaut kur sēdējām kopā, un tad, jā, viņš man sāka jautājumus par dzīvi uzdot. Tas likās interesanti, tas, ko viņš jautāja. Ieinteresēts turpināt šo sarunu, un tad arī spēlēja gitāru un dziedāja, un pēc tam viņš man teica, ka es biju tas cilvēks, kurš viņu tā kā, nu, iedvesmoja. Viņš arī turēja man aiz rokas. Apskāva, un man tas likās tā tīvaini, bet varbūt arī savā ziņā interesanti. Un tad vilcienā, kad mēs bijām, es apsēdos pie loga, un viņš apsēdās man blakus, un man bija tā kā, nu, mugursoma klēpī, un tad manas rokas bija uz tās mugursomas, un viņš uzlika savu roku pa visam manām rokām. Un tas likās ļoti dīvaini, tā ļoti smagi kaut kā savā ziņā. Kā jūs par to jutāties tajā brīdī? Es atceros, ka tas nebija patīkami, bet es arī viņam neko nepateicu, lai viņš tā nedara. Jūlija stāsta, ka ar Bočarovu turpināja tikties KID neformālajos iknedēļas pasākumos. Arī tur nometnes direktors turēja skolniecē aiz rokas, apskāva, pieskārās. Gan pārgājiens, gan iknedēļas tikšanās ir publiskie pasākumi. Tajos ir gan citi jaunieši, gan citi līderi, pieaugušie. Vai nevienam nešķita dīvaina vai aizdomīga Bočarova interese par skolnieci? Jūlija saka, ka to varēja būt pamanījis Vermuts jeb Pāvils Viriķeņikovs, mūsu iepriekšējo sēriju varonis. Es atceros mirku, kad man likās, ka kaut kas nav kārtībā, kad tajā pārgājienā, kad es biju, un kad viss sākās, Pāvels Viriķeņikovs zināja, ka tas ar mani un Dmitriju, ka tur kaut kas notiek, ka es viņam liekos interesanta. Dmitrijs par to teica, ka Pāvels viņam jautāja, nu tur, kā viņa tev patika, nu kaut ko tādu vienkārši šausmīgu, un man tas likās tik pretīgi, kaut kā pieauguši vīrieši, viņi tur tā kā, nu, spēlējas ar to uzmanības pievēršanu mazām meitenēm. Bočarovs sācis arī aktīvi rakstīt. Mums bija iespēja iepazīties ar šo saraksti, lūk daži fragmenti. Čau! Miljonu vērts jautājums. Vai man mēģināt kontrolēt riskus kļūt atkarīgam no tevis? Te Jūlija atbild. Labāk kontrolēt. Es noteikti zinu, ka tu esi ļoti pievilcīga. Bet pagaidām neesmu mēģinājis ar tevi zaudēt prātu. Jūlija atbild. Labi, nevajag zaudēt prātu.
bet Bočarovs turpina. Tās ir emocijas, spēcīgas. Man patīk apskaut tevi un turēties rokas. Julija atbild izvairīgi. Nekas no viņas rakstītā neliecina, kā viņu interesētu romantiskās attiecības ar Dmitriju. Taču abi tie, kas divatā, arī pie Bočarova mājās. Julija mums skaidro, kā toreiz viņa bija naiva un, neskatoties uz Bočarova saziņas stilu, aicinājumu ciemos neuztvēra kā mājienu. Viņa apraksta gadījumu, kur abi sēž uz gultas. Un tad viņš sāka tā kā dod mājienu, ka varbūt nu, mēs varētu. Un, es atceros, ka viņš uzlika man roku tā kā sevi uz sevis, savu dzimumu orgānu. Viņš bija, mēs nebijām pliki, mēs bijām apģērbušies, bet nu tomēr. Un viņš man jautāja, tu negribi? Un es teicu, nē, es negribu. Un man tās likās vispār šausmīgi un pretīgi tas, kas notiek. Bet nu, vismaz viņš neturpināja. Citā reizē pie Jūlijas mājās, pēc vakariņām virtuvē Bočarovs sāk pieskarties meitenes dzimumu orgāniem. Daudzus gadus vēlāk to aprakstot Facebookā, Jūlija rakstīja. Tajā brīdī jūta šausmas. Kādā mirklī viņa roka bija manās apakšdaļās. Es biju ļoti satraukta. Es nesaprotu, kas notiek. Tajā brīdī es vēl nezināju, kas ir īsti dzimuma attiecības. Man nebija vēl pieredzes. Un es biju super satraukta. Un es redzēju, ka viņš nu, ļoti grib mani. Ļoti. Viņš laikam to man satraukumu sev iztulkoja kaut ko līdzīgu, ko es arī gribēju, bet vienkārši sev aizliedzu, bet es negribēju. Viņš mēģināja nu, mani nu, stimulēt ar pirkstiem. Jā, tas bija dīvaini. Un, nu, es negribēju, vai tas turpinātos, bet es tiešām neatceros, ko tieši es viņam teicu. Bet kaut kādā brīdī, laikam, es pateicu, ka tomēr nevajag, un kaut kā tas viss arī ar to arī beidzās. Nu, viņš arī man nepiespied neko tālāk darīt. Tas, ka viņš vienkārši pēkšņi iebās savu roku manās apenēs, nu, tas arī nebija īsti forši. Jūlija saka, ka īsi pēc notikušā esot izslēgusi šo pieredzi no savas dzīves, bet tagad saprot, ka tas atstājas sekas. Kad bija tā situācijas, ka viņš bija baigi uzbudināts, mani tas nobiedēja kaut kādu laiku. Es pat vispār nevarēju iedomāties, kā var vispār izģērbties kādu priekšā. Tas ir šausmīgi, tas ir pretī, nekas jau nenotika, vai ne? Viņš mani neizvaroja, nu tas nav tas. Bet nu tomēr bija tā sajūta, ka tas ir pretīgi. Pēc epizodes virtuvē Bočarovs turpina rakstīt Jūlijai. Skaidro, ka viņam esot nocicis prāta aptumsums un ka pirmo reizi mūžā esot izjutis kaisli. Turpinājumā citāti no Bočarova izziņām. Tavās acīs arī esmu redzējis uguni. Un vīrieši ir mednieki. Šajā reizē, pirmoreiz mūžā, esmu uz to norēģējis. Man liekas, tu esi nobijusies pati no sevis, un tas izraisa spriedzi, jo tu esi pieradusi būt laba meitene. Tic man, tu esi laba, tīra un gaiša meitene. Un man liekas, ka tu tāda arī paliksi, kad izaugsi. Un vēl viena riebīga lieta. Jā, acīs un nē, vārdos – ir tipiski jaunām sievietēm. Jūlija vairāk kārt lūdz likt sevi mierā un vairs nerakstīt. Skaidri norāda, ka abu starpā nav iespējamas attiecības. Bet no Bočarova saziņas vietnē teju katru dienu iekrīt uzstājīgas romantiskas ziņas. Ļoti dīvains vietas viņš man rakstīja. Un kad es sāku to visu lasīt, tas, kas bija toreiz, es biju vienkārši šausmās, un tiešām viņš man šito visu rakstīja.
Dievs. Bočarovs Julijai daudz raksta par savu dzīvi, ikdienas gaitām, emocionālo stāvokli, atkārto atkal un atkal, ka ir sailgojies. Viņš man teica, ka viņš mani pat aprecētu. Viņš bija gatavs mani precēt. Viņš man pilnīgi reāli redzēja kā savu sievu, kā savu potenciālo bērnu māti. Viņš man par to arī teica. Pati vēl esmu bērns, vai ne? Citi uzdevumi bija. Tad 12. Klasē man bija skolajā pabeidz. Šonakt pamodos ilgās pēc tevis. Piedod vēlreiz, bet tu esi tik jauka, ka džins ticis izlaists no pudeles. Un Jūlija atkal un atkal lūdz viņam nerakstīt. Dmitrijs ignorē. Gal galā tu audz. Tavā vecumā tas notiek ļoti ātri. Un tad tu sapratīsi, vai tās ir bailes, ko jūti pret mani, vai arī kaut kas cits. Vienīgais veids, kā pacelt pašapziņu, komunicējot ar pretējo dzimumu, būt pārliecinātam, ka patiesībā meitene grib būt ar tevi, bet kautreiz tajā atzīties. Pēc kāda laika komunikācija pārtrūk, kaut Dmitrijs vēl dažus gadus ik pa brīdim sūta ziņas, ka Julija esot liktinīgā sieviete, ka vēlās ar viņu sagaidīt saulēktu. No, tagad es zinu, ka viņš uzreiz pēc tā mūsu zvana, kas mums bija, un es teicu, ka viņš pietiek, kaut kā beidzās, viņš pievērs uzmanību citai meitenei. Julijai ir taisnība. Laikā, kad apsieka ziņu trauma viņas telefonā, tā saka plūst citas skolnieces – Ilonas pastkastītē. Ilona ar savu stāstu dalījusies gan publiski sociālajos tīklos, gan piekrita intervijai. Я ходила на внешкольные мероприятия, что где когда. Ilona iepazinās ar Dmitriju, kad sāka spēlēt intelektuālo spēļu klubā Kas, kur, kad. Meitenei tikko palika 18 un viņa mācījās 12. Klasē. Bočarovam 32. Dmitrijs bija Kas, kur, kad skolas līgas organizētājs. Sociālajos tīklos Ilona viņu aprakstījusi kā autoritāte bērniem un jauniešiem. Viņš mācīja mūs domāt par nopietniem jautājumiem un par dzīvi. Viņš iedvesmoja. Tā Ilona raksta publiskajā Facebook ierakstā. Ilonai šķitis pagodinājums, kad Bočarovs viņu aicināja kopā apmeklēt staro Rīga pasākumu. Viņa stāsta, ka tajā vīrietis jautāja par dzīves plāniem, pasaules uzskatiem un neskāpēc arī par romantisko pieredzi. Ilonai bija nekomfortabli, taču viņa nejutās, ka varēja aiziet. Bočarovs bija cienījams cilvēks un aizvainot viņu, tas bija neiedomājami. Tāds ir normāls pusaudžu domu gājiens ar autoritāti apveltītas personas priekšā. To tagad secina Ilona. Pēc tam sakās gadiem ilga saraksta. Lūk, viena no pirmajām lietām, ko Bočarovs rakstīja Ilonai. Tu man patīc. Puišiem viss viegli. Organisms reaģē. Bočarova sarakstē ar abām skolniecēm Jūliju un Ilonu ir daudz kopīga. Viņš ilgi nereaģē uz meitiņu skaidriem lūgumiem vairs nerakstīt, cenšas radīt sajūtu, ka viņas ir īpašas, ne tādas kā pārējās. Sarakstē gan ar Jūliju, gan ar Ilonu Dmitrijs regulāri izceļ to, ka viņas ir jaunas, bērnišķīgas, sauc viņas par meitenēm, dzievičkām, bet sevi par puisi, maļčiku. Tālāk stāsta Ilona. Я никогда не помню с его стороны каких-то физических ползновений в мою сторону. Es neatceros, ka viņš man būtu uzmācējis fiziski. Tas, protams, labi. Man drīzāk visu laiku bija sajūta, ka viņš man nelika mieru nevienu minūti. Man visu laiku bija jādomā, kā uzvesties, lai vēl vairāk neiekristu viņa redzeslokā. Ilona internetā ir publicējusi daļu no ziņām, ko regulāri saņēma no Bočarova. Tajās viņš apraksta viņas izskatu, runā par to, cik pievilcīga viņa ir. Fragmenti no šīs sarakstas. Es jau teicu, ka jūtos 24-25 gadus vecs, bet mani nepievelk vienaudzes. Vecumā 18-25 vēl ir pareizās meitenes.
Man liekas, tavs lūpas ļoti skaistas. Ja es tev pēkšņi sākšu patikt kā puika, pasaki to man. Tu man tagad patīc kā meitene. Ilona apraksta, ka tiekoties kas kur kad spēļu laikā, Bočarovs nepatīkami ilgi viņu apskauj un nenovērš acu skatienu. Tas ir skolēnu spēles, kur Bočarovs ir organizētājs, bet Ilona skolniece dalībniece. Pēc spēlēm atkal raksta. Piemēram, kad viņa nokrāso rudus matus. Matu krāsa padara spilgtāku, bet jutekliska mute un bērnišķīga seja kontrastē, vienlaicīgi veidojot sievietes pavedinātājs un nevainīgas jaunavas tēlu. Kaut kā tā. Es esmu šokā no tā, cik tu ātri mainies. Skolas spēles laikā atkal esmu analizējis tavus pievilcīgos vaipstus. Bez lūpām, acīm un bērnišķīgas sejas izteiksmes tevi ir arī ļoti skaista mugura. Ilona stāsta, ka vasarā apmeklējusi arī Kid nometni, un tur Bočarovs bija ne tikai direktors, bet arī esot lasījis viņai lekcijas. Un pēc tam turpināja rakstīt. Starp citu, ja tu gadījumā gribi pabildēties plika, dod man ziņu. Uz jautājumu, vai starp viņu un Bočarovu bija arī seksuālie kontakti, Ilona atbild. Я не уверена, что в этом есть какая-то моя заслуга. Nē, bet es neesmu pārliecināta, ka tas ir mans nopelns. Man drīzāk liekas, ka tā ir bijusi tāda laimīga sakartība. Ja es būtu bijusi drusku uzņēmīgāk pret šādu tipu piedāvājumiem, es domāju, ka viņam sanāktu man pārliecināt uz kaut ko. Такого рода предложениям, то я думаю, что у него получилось бы меня склонить к чему-то. Ap to pašu laiku Bočarovs raksta vēl vienai Kid nometnes dalībniecei – Annai. Arī viņa ir Ilonas un Jūlijas vecumā. Anna tajā brīdī nedzīvo Latvijā un uz nometnēm brauc reti. Viņa apgalvo, ka sākumā viņi ar Bočarovu sarakstās par nenozīmīgiem tematiem. Ja vat, kstāci, hatēlu bū tībā tam pazvaic modeļu k sībē. Ja takā, nu... Vienā brīdī viņš saka, es gribētu tev par modelu fotosesijām. Es tādu, nu labi. Viņš sākumā neteica kādā kontekstā. Es saku, jā, man dažreiz bildē visādiem skolas projektiem. Un viņš, jā, es arī dažreiz pozēju. Arī Kails. Es domāju, tā pagonkulu, piebremzē. Tak, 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 tā, dzēc, privtermaizīka. Un viņš, es gribētu bildēt tavus krūts kā kalnus. Es tāda, ak, tu mans dievs. Я вот бы хотел пофотографировать там твою грудь как горы. Я такая, боже мой, ну. Arī Anna publiski soctīklos ir dalījusies ar Bočarova rakstīto. Vēl trīs tehniski jautājumi. Vai tev ir bikīni zonas frizūra? Vai plāno to kaut kā mainīt, ja vajadzēs? Vai nākamgad tu būsi ļoti tvirta un muskuļota? Anna stāsta, 2022. Gada nogalē, kad par savu pieredzi rakstīja Facebookā, Bočarovs esot ar viņu sazinājies. Jo un man patom napisal, oi, Aņa, što tu tam? Viņš man rakstīja, kāpēc tu visu šos dubļus lai? Es saku, ģīmē, es biju bērns. Viņš tāds, vispār tā jau bija 18. Es saskaitīju. Es tādu, ak, tu neliec. Ilonai un Jūlijai Dmitrijs Bočarovs rakstīja vēl pirms viņas bija publicējušas savu stāstu sociālajos mēdījos. Abām lūdz piedošanu. Jūlijai savu uzvedību skaidro ar smagu emocionālo stāvokli un sarežģītu dzīves situāciju. Bet Ilonai sūdzas. Pūlis ar dakšām ir gatavībā. Jūlija nolēma dalīties ar savu stāstu, neskatoties uz Dmitrija skaidrojumiem. Es neredzēju sevi kā kaut kādu upuri. Un viņu kā kaut kādu seksuālu zvēru. Likās, ka varbūt citiem par to vajadzētu zināt, lai vismaz lietas, kas notiek, sauktu kā pienāks, vai ne? Pielaca tikai tagad, kas tur notika. Nu jā, un tad es arī nolēmu uzrakstīt un arī nopublicēt to visu. Un tad mēs atkal tur sazinājāmies ar viņu, un viņš teica, ka viņš tur piekrīt, ka tāds arī viss arī bija, un tur vēlreiz piedod, un tad es viņu no
noblokēju. Kamēr Dmitrijs rakstīja trim šajā stāstā intervētajām meitenēm, vēl ar vienu tā paša vecuma jaunieti viņš bija sācis attiecības. Šī meitene ir braukusi uz KID dalībnieces statusa, var noprast, ka jau vēlāk pēc attiecību sākuma. Un viņu kopā ar Bočarovu ir pamanījuši citi nometnes dalībnieki. Viņi piekrita ar mums dalīties novērojumos. Te Bogdana un tad Žannas stāstījums. Nometni, kad mēs bijām un spēlējām volejbolu, Bočarovs ar meiteni, viņi tā kā staigāja kopā turēties rokas un jāmans draugs, kurš tā kā nezināja vispār to kontekstu. Viņš pateica man, o, skaties, Bogdana, tur Bočarov iet ar savu meitu. Un viens cilvēks pateica, tā kā Tulbeni, tas ir viņu draudzienē. 14. vai 15. Gadā mēs redzējām Dzīmu meiteņu istabā ar viņu draudzeni. Viņa bija dalībniece, ļoti jauniņa. Viņi kopā gulēja gultā viņas istabā. Mēs pagājām garām, paskatījāmies, pasmējāmies. Viņš nesamuls, nepiecēlās. Kā gulēja, tā gulēja. Mēs pēc tam jautājām līderiem. Viņa teica, tā ir Dzīmas mīļotā draudzene. Mēs sazinājāmies ar šo sievieti. Viņa nevēlējās publiski stāstīt par savu pieredzi, bet, lūdzot palikt anonīma, atklāja, kā tagad saprot. Esot kļuvusi par varas disbalansa upuri. Viņa iepazinās ar Dmitriju kā Latvijas universitātes pirmā kursa studente, kamēr Dmitrijs strādāja fakultātē. Bija tikko pārcelusies uz Rīgu bez pastāvīgām finansēm un atbalsta tīkla. Sieviete uzskata, ka tas viss viņu nostādīja atkarīgā stāvoklī. Viņa arī norāda, attiecību sākumā Dmitrija sarakstē ar viņu bija ļoti līdzīga tai, kādu piedzīvojušas Jūlija un Ilona. Alo, Dmitrijs, zdravstvīce. Kā pats Bočarovs skaidro notikušo, tik viegli nemaz nevar uzzināt. Sazvanīts viņš sola padomāt vai sniegt interviju, un līdzīgi kā Nazārovs iepriekš, piedraud ar tiesu darbiem. Ja jums ir konkrēts pasūtījums vai mērķis kaut ko parādīt, lai ko es neteiktu, sabiedrība jau zinās atbildi. Ir tāda gudrība, ja tevi sit, vienkārši ir jānogaida. Kamēr gaidam viņa lēmumu runāt ar žurnālistiem vai nē, lasam, kas kur kad klubu organizātoru iekšējo sāraksti. Pērn, parādoties publiskiem ierakstiem par Bočarovu, kas kur kad organizātori sāka diskutēt, kā rīkoties. Un šajā sarakstē Bočarovs daļēji skaidro savu rīcību. Lūk, ko saziņai izmantotajā lietotnē raksta lietotājs Trodor. Kas, kā mums apliecināja vairāki cilvēki, bija Bočarova segvārds? No šodienas perspektīvas varu teikt, ka 13. 15. Gadā esmu tā nopietni nodarbojies ar grūmingu. Trodor raksta, kā Annas stāsts esot iepriekš ieplānota akcija pret viņu. Ilonas stāstu viņš komentē šādi. Pati uzskata sev par upuru. Taču Trodor atzīst, ka nodarījis pāri Julijai un sauc to par lielāko dzīves kļūdu. Meitenē esot bijis iemīlējies un to, kā rīkojies, skaidro šādi. Pasniedzējiem bīstamais vecums ir ap 30. Kad viņi paši sev liekas vienā vecuma grupā ar absolventiem, bet patiesībā tāda nav. Beigās Bočarovs nepiekrīt intervijai, bet mums izdodas viņu sastapt publiskajā pasākumā. Zinātnieku naktī viņš Latvijas Universitātes Cietvielu fizikas institūtā aizrautīgi jauniešiem stāsta par fizikas principiem. Taču daudz jautājumu uzdot nesanāk, jo Bočarovs sarunu atsaka. Varbūt jūs varat no savas puses paskaidrot, ka jūs tikat atcelts no KID tās organizācijas un no kas kur kad organizācijas. Jūs izstājāties pats un arī jūs varat pastāstīt par ko, kāda tā ir jūsu... tā informācija, kas ir publiski izskanējusi, ka tas bija par neētisku rīcību attiecībā uz jauniešiem. Tas nav taisnība. Kas ir taisnība? Šodien es nesmu gavus. Jūs, Lūdzu, uzrakstiet man jautājumus rakstiski, un ja man būs iespēja atbildēt, es atbildēšu. Dotajā brīdē es pilnīgi domāju par citu pasakumu,
Tas ir viens jautājums. Un otrais, jebkurš man vārds var būt nepatiesi interpretēts. Tomēr mums izdodas izvilināt arī viņa viedokli par simtiem ziņu, ko viņš rakstījis Ilonai. Tad arī rakstījāt viņai visādas erotiska rakstura, laikam zīmes. Erotiska rakstura tur nebija. Jūs rakstījāt par to, ka viņai jutekliska mugura, jutekliska mute un tā tālāk. Tas nav erotiski? Tas ir kompliments. Jūs uzskatāt, ka tas bija pieņemami? Tā laika notikti, jā. Jo līdz... Nu, tas bija pirms visiem mitu un līdzīgiem lietām. Viņa bija skolā. Viņa bija 16 gadi, ja nemaldos? Nē, viņa bija 18 gadi. Viņa bija skolniece laikā, kad jūs viņai rakstījāt. Un jūs bijat 32 vai es precīzi tagad neatceros, cik jums bija tolai gadu. Un jūs vadījāt to skolas līgas tos pasākumus, jūs bija acīm redzama vara. Un arī pēc tam, kad viņa jums teica, lūdzu neraksti man vairāk, jūs turpinājāt. Lūdzu visus jautājumus. Uzrakstīt rakstiski, es mierīgi atdomāšu, jo šodien ir cits klasi. Bet jūs teicat, ka tas bija pieņēmami, jo tas bija pirms mītū? Komplimenti ir pieejami jebkura brīdī. Arī skolniecē par to, ka viņa vērojot un rakstot par to, kā jūs esat vērojis viņas ķermeņa daļas un cik tās ir seksuālas vai nav? Tā, labi, mums ir pasiekums. Gribējām arī uzzināt, ko Bočarovs domā par Pāveliem, Nazarovu un Viriķeņikovu. Cik sen un ko tieši zinājis par abu rīcību un kāpēc abi tikai 2019. Gadā izslēgti no organizācijas? Šodien es neko nekomentēšu, jo tas ir provokācija, ko es daru. Kāpēc tā ir provokācija? Tāpēc, ka jūs atmācat tādā pasakumā, kur jūs saprotams, ka mana resursi ir pilnīgi veltēti citam. Ja es gribu parunāt par fiziku, tad lai lūdzu. Bet, Bočarovs, jums nav jāspēj uz šīm lietām atbildēt jebkurā brīdī, jo tā bija jūsu atbildība. Šie bērni un šīs jaunās sievietes bija jūsu kā nometnes direktora atbildība, un jūs viņus pievilāt. Nē, vai jūs varat savā ģimene kontrolēt visu? Vēl 13. 14. Gadā noteikti jums kā nometnes direktoram, jums bija attiecības ar nometnes dalībnieci. Un arī pašā nometnē arī cilvēki ziņo, ka viņi jūs redzējuši, ka jūs tur rociņās staigājāt un arī vienā gultā gulējāt un to novarēja cilvēki. Vai jūs, vai tagad skatoties, tas ir pieļaujami? Tas daļa nav taisnība. Un paskaidroju, kas nav taisnība. Mēs negulējam vienā gultā. Ne, es nedomāju naktī, bet apskāvošies vienā gultā, tur ir mums ir cilvēks, kas liecina, ka jūs esat pamanījis. Tas nozīmē, ka par manu melu. Bet attiecības ar nometnes dalībnieci jums bija kā nometnes direktoram? Nometnes laikā arī tad cilvēki zināja, jā, ka jūs esat kopā kā pāris. Es nekomentēju savu personīgu dzīvi. Visu labi. Rakstiskus jautājumus Dmitrijam Bočarovam nosūtījām, bet atbildi nesaņēmām. Tagad Bočarova lolojums Kid vairs neeksistē. Reaģējot uz publiski izskanējušajiem sieviešu stāstiem par Nazarovu, Viriķeņikovu un Bočarovu, 2023. Gada sākumā organizācija pašlikvidējās. Daļa no līderiem ir dibinājuši jaunu, ar solījumu nenoklusēt vadītāju un dalībnieku neētisku rīcību. Par to, kā viņiem ir veicies, stāstīsim podkasta pēdējā sērijā. No intelektuālo spēļu kluba Kas, kur, kad Bočarovs izstājās pats. Taču viņš turpina strādāt ar jauniešiem. Pasniedz lekcijas Latvijas Universitātē, Transporta un Sakaru institūtā, ir zinātniskās padomes vadītājs un laboratorijas darbinieks Latvijas Universitātes Cietvielu fizikas institūtā. No šo akademisko iestāžu vadītājiem mēģinājam noskaidrot, vai viņi zina par sieviešu liecībām, un vai ar Bočarovu šis jautājums pārrunāts. Transporta un Sakaru institūta rektora Jūra Kaneļa atbilde. Ieraksta Facebookā, es atvainojot, nu, mēs neesam tomēr galvenā ragamprāvas, ja, kas viduslaikos, kas dedzināja sievietes tikai tāpēc vien, ka kāds teica, ka viņi ir ragam. Un, neviens vērtāks nav aizgājis uz policiju, tātad tas, ko viņi stāst, acīm redzot, nav nekas tik nopietnas, kā jūs tagad mēģināt mani izstrādāt.
Tālāk zvanām Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta direktoram Andrim Anspokam. Droši vien, ka es pamanāšu pēc šīs sarunas ar jums, bet nekādu izmeklēšanu viedokļus nepaudīšu. Tāpēc, ka vēl jau vairāk iet runa par diezgan seniem notikumiem. Pēc mūsu sarunas Anspoks ir atsūtījis man ēpastu. Citēšu fragmentu. Ar Dmitriju parunājam, manas domas būtiski nemainās, tie ir 10 gadus veci notikumi, kam nav sakara ar Dmitrija profesionālo darbību. Citāta beigas. Latvijas Universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātes dekāns Sandris Lācis lūdza atsūtīt informāciju par notikušo, paņēma laiku pārdomām un tad rakstiski atbildēja, ka Bočarovu pazīst kā savā nozarē kompetentu profesionāli, atzīmēja viņa brīvprātīgo darbu, organizējot Latvijas atklātās fizikas olimpiādes skolēniem. Līdz šim nekāda negatīva informācija par Dmitriju Bočarovu neesmu saņēmis ne no kolēģiem, ne no studentiem. Nākamo sēriju var klausīties jau tagad, un tajā stāstīsim par intelektuālo spēļu klubu Kas, kur, kad. Tā ir tā pati spēle, kur Bočarovs noskatīja vienu no šīs sērijas varonēm Ilonu. Un viņš nav vienīgais, kuram spēles dalībnieces pārmet uzmākšanos. Kas, kur, kad turpina regulāri pulcēt simtiem bērnu, jauniešu un pieaugušo. Jūs ticat vienkārši viņam, ka viņš mainījās? Jā, es ticu. Mani sauc Olga Dragiļeva. Šis ir podkasts dokumentārijas portāla Delfi un Latvijas radio pētījums Līdra apskāviens.